Svinības apaļajai gadskārtai kopš Latvija uzņemta Eiropas labklājības valstu saimē valsts augstākajām amatpersonām sākas agrā rīta stundā, kopīgi vērojot godasardzes ceremoniju. Sārdzē! Stāt! Un jau pēc neilga brīža valsts prezidents, saimas priekšsēdētāja, ministru prezidente, ārlietu ministri un augstākās tiesas priekšsēdētājs dodas uz Rīgas pils Svētā gara torni. Divdesmitajā gada dienā kopš Latvija oficiāli uzņemta Eiropas Savienībā. Svētā gara tornī tiek pacelts Eiropas Savienības karoks un skan Eiropas Savienības himna Beethovena Oda priekam. Valsts prezidents norāda, 2004. Gadā viņam personīgi bijis dalījums, ka Eiropas Savienība ir par labklājību un iespējām, bet NATO par drošību. Tagad pēc 20 gadiem ir pilnīgi skaidrs, ka arī Eiropas Savienība ir par drošību. Jāsaka, man pašam bija diezgan liels izbrīns pirms vairāk nekā 2 gadiem, kad Eiropas Savienība tomēr spēja ātri mobilizēties, lemt par militāro palīdzību, lemt par sankcijām. Es godīgi sakot, tajā brīdī to negaidīju. Tas man bija tāds, varbūt, šo pēdējo 20 gadu laikā tas pozitīvais izbrīns pārsteigums par to, ka Eiropas Savienība tomēr spēja attīstīties, piemēroties. Es domāju, ja mēs nebūtu šobrīd Eiropas Savienībā, ja mēs nebūtu NATO, mēs iespējams cīnīt līdzīgas cīņas, kā šobrīd ir Moldovā, kādas ir Ukrainā, un mēs tikai tagad domātu, kā iestāties Eiropas Savienībā. Gan saimas priekšsēdētāji, gan ārlietu ministri uzsver, ir izaugusi vesela paaudze, kura nespēja iedomāties, kā bija pirms tam. To, cik ļoti nozīmīgi ir būt šajā attīstīto valstu, demokrātisko valstu pulkā, mēs varbūt varam novērtēt tikai šodien ar šī brīža skatījumu, paskatoties uz atpakaļu un redzot, kā mēs esam attīstījušies. Valsts ir gan drošāka, gan bagātāka. Protams, mēs gribam, lai latvieši no visas pasaules arvien vairāk pārceļas atkal uz Latviju, jo arī tas vidējais dzīves līmenis ir izlīdzinājies. Tiešām tā psiholoģiska apziņa, ka mēs esam daļa no Eiropas ģimenes, kad nav mums barjeru, ka nav mums to robežu. Milzīgas izmaiņas ir notikušas arī tiesu sistēmā, norāda augstākās tiesas priekšsēdētājs. Tiesas tā pilnībā, es teiktu, pakāpeniski integrējās tajā domāšanas veidā Eiropas tiesību sistēmā kaut kur 5-10 gadu laikā. Un tagad mēs varam teikt, ka Latvijas tiesnesis ir arī Eiropas Savienības tiesnesis. Zando Zobalu Dolavs Peršovics, Latvijas televīzija.